Šī projekta ideja radās domājot par Eduardu Veidenbaumu, par Eduardu Veidenbaumu tekstiem, dzīvi, muzeja krājumu un domājot, kāda ir visu šo lietu mūsdienu aktualitāte. Un pandēmijas kontekstā mēs, protams, visi redzējām, cik ļoti sabiedrība ir nogurusi un mentālās veselības jautājums bija izvirzījies priekšplānā. Un tā nu mēs jauno nemierīgo Eduardu salikām kopā ar mūsdienu jauniešiem, kuri arī šaubās, meklē, noguruši, ir auguši un dzīvo sarežģītos apstākļos. Un šķiet, ka tas tiešām strādā. Eduarda nemiers palīdz mūsdienu jauniešiem tikt galā ar savu nemieru. Nepadoties. Jo Eduards bija ļoti jūtīgs cilvēks, kādi nereti ir ļoti talentīgi cilvēki. Un viņam redzēt, izjust, laist caur savu pasauli, tas nebija viegli, bet viņš nepadevās un viņš nezaudēja interesi un nezaudēja arī savu atvērto sirdi. Un es domāju, ka to visu mēs varam mācīties. Manuprāt, šis raksts ir visai revolucionārs savam laikam un viņš noteikti ir tāds kā pionieris šajā nozarē. Un vēl mūsdienās, pēc vairāk nekā 100 gadiem, es neuzskatu to, ka tas ir ļoti novecojis, ka tas ir vairs mums nevajadzētu viņu lasīt un par to domāt. Lai arī dažas no viņa idejām varbūt mūsdienās nešķiet viss pareizākās un pārāk radikāls, es tomēr uzskatu, ka mētniecība un netaisnība sabiedrībā vēl joprojām ir šausmīga problēma, kas turpina graut mūsu sabiedrību, dēļ kā arī ir ļoti daudzas gan ekonomiskas problēmas, gan sociālas, un ka mums ir jāturpina par to cīnīties un jāturpina darīt to, ko Veidenbaums jau par 100 gadiem darīja saviem rakstiem. Mūsdienās.